Risinot jautājumus, kas attiecās uz manas pašas saslimšanu, uz manu tuvāko cilvēku saslimšanu, es esmu atrisinājis ļoti daudz lietas, kas attiecās vispār uz cilvēkiem ar retām saslimšanām, vispār uz pacientiem gan Latvijā, gan arī starptautiski. Jo tajā dienā, kad man ievēlēja par Latvijas hemofīlijas biedrības vadītāju, man dzīve apgriezās ar kājām gaisā. Es sapratu, ka es esmu atbildīga par toreiz 200, šobrīd tas ir vairāk kā 300 cilvēki, kas dzīvo Latvijā ar dažādiem asins recēšanas traucējumiem. Man likās ļoti svarīgi, ka tās lietas, ko es esmu iegūst savā dzīvē, izglītību, valodu, prasmes, spēju darīt to, kā citi parasti nobīstās, ka varbūt tāpēc es tur esmu un man ir atbildība pret šiem cilvēkiem atrisināt jautājumus, ko viņi pa vienam nevar izdarīt. Man liekas, ka katram cilvēkam vajadzētu būt pilsoniski aktīvam un iestāties par savām tiesībām. Katrs mēs to darām savādākos veidos un, piemēram, mums ir liels prieks, ka starptautiski mēs ļoti cieši sadarbojamies ar ārstu organizācijām un ir tādas lietas, ko katrs no savas perspektīvas var uzlabot, redzēt lietas, kas ir jāuzlabo. Un tikai sadarbībā mēs to varam darīt. Tāpēc, ja man kāds uzdot jautājumu, vai es to būtu gatava darīt vēlreiz, es domāju, ka es būtu gatava vienkārši to darīt nedaudz savādāk, jo ar visu šo pieredzi veidot lielu komandu, kas man palīdz, un tas būtu noteikti daudz vienkāršāk nekā brīžiem vienai pašai cīnīties priekš visiem.